Labdien, cienījamie klātesošie! Tagad nedaudz parunāsim arī par veselības traucējumiem, kas varbūt nenotiek tādā akūtā situācijā kā nelaimes gadījumi, bet veidojas ilgāka laika posmā, kad cilvēks ilgstoši strādā kādos apstākļos. Tātad varu uzreiz pateikt, ka transporta nozare veido mums vienu no nozīmīgākām arodslimnieku daļām, un 2012. Gadā no visiem arodslimniekiem, kas bija reģistrēti šai gadā, transporta nozare mums sastādīja aptuveni 25% no visiem arodslimniekiem, kas bija apstiprināti par arodslimniekiem šai gadā. Tātad, nedaudz precizējot to, kas tad pieder pie šīs transporta nozares un kā mēs to saprotam un kas tiek ietverts statistikā. Transports mums, kā zināms, mēs varam viņu uztvert kā sauszemes transportu, tad tas varbūt sabiedriskais transports, gan arī dažādi kravu pārvadājumi, gan dzelzceļa transports, ūdens transports un gaisa transports. Līdz ar to profesiju klāsts, kas šeit ir iesaistīts un kādi darba apstākļi ir milzīgs, līdz ar to kaut kādu vienotu sistēmu izveidot, lai pastāstītu par biežākām arodslimībām, būs diezgan grūti, bet es centīšos izstāstīt tās svarīgākus momentus, kas attiecās uz šīm profesijām. Un arī pie transporta nozares pieder arī uzglabāšana un dažādas transporta palīgdarbības. Tātad tas ir gan dažādas noliktavas, gan izkraušanas, pārkraušanas darbi, tās ir gan lidostas, gan ostas, gan arī pasta darbība. Līdz ar to šeit arī tas kaitīgu faktoru klāsts ir milzīgs. Runājot tātad par transporta nozarē reģistrēto arodslimnieku skaitu, sakot no 99. Gada, var atzīmēt, ka mums strauji pieauga arodslimnieku skaits, varbūt pateicoties tam, ka uzlabojas informētība par to, ka šie darbinieki var dabūt kompensāciju par arodslimībām. Un līdz ar to, sakot no 99. Gada, arodslimnieku skaits transporta nozarē būtiski pārsniedz arī vidējo arodslimnieku skaitu valstī uz 100 tūkstošiem nodarbinātajiem. Un pilnībā seko tai dinamikai, kas ir raksturīga valstī kopumā. Un kādas tad biežākas arodslimības, kādu arodslimību grupas mēs biežāk vērojam transporta nozara nodarbinātējiem? Pirmām kārtām tā ir vibrācijas slimība, un paralēli ar to iet arī praktiski visu laiku trokšņa vaidzirdība, trokšņa izraisītā vaidzirdība. Kā jūs redzat, šeit zilā līnija tā ir vibrācijas slimība un sarkana līnija ir trokšņa izraisīta vaidzirdība. Un tālāk seko gan mugurkaula problēmas, karpālā kanāla sindroms un ar slodzi, pārslodzi saistītas dažādas muskuļu sistēmas slimības, piemēram, cīpslu pārslodzi, izraisīti iekaisumi, locītavu iekaisumi, pārslodzes izraisītie, tātad locīta un nolietošanās. Un, protams, mugurkaula problēmas, tā arī ir diezgan nopietna situācija, gan valstī kopumā, gan transporta nozarē it īpaši. Tātad tālāk mēģināsim izskatīt veselības traucējumus biežākos, kas ir varbūt transporta nozarē pa riska faktoru grupām, kas to izraisīja. Un pirmā nopietnākā grupa ir fizikālie faktori, un šeit pieder vibrācija, troksnis, atmosfēras spiediena pārmaiņas, ionizējošais starojums, lazera starojums, redzamā gaisma, kā arī dažādi mikroklimatiskie faktori darba vietās. Un tālāk iziesim pakāpeniski cauri šim sarakstam. Un sāksim ar vibrāciju. Kā zināms, tā var iedarboties uz organismu gan
kā vispārēja vibrācija, tad tiek satricināts viss organisms kopumā, gan arī lokāla vibrācija. Un, piemēram, šoferu darbā kombinējas šie abi vibrācijas tipi, jo turot rokās stūri un spiežot ar kājām pedaļus, cilvēks ir pakļauts lokālajai vibrācijai, bet arī kopumā atrodoties mašīnā, tad tiek satricināts vibrē viss ķermenis kopumā. Un tad izpaužas šī slimība? Pirmām kārtām šī slimība attīstās ilgāka laika posmā. Tātad vajag vismaz 10-20 gadus un citreiz arī vairāk, lai cilvēks ilgstoši strādātu vibrācijas ietekmē, lai pakāpeniski attīstītos šī vibrācijas slimība. Un nepatīkamā iezīme ir tāda, ka citreiz šī slimība mēdz progresēt arī tad, kad cilvēks vairs nestrādā ar vibrāciju. Tātad jau kaut kādas pārmaiņas organisma ir notikušas, un tās arī jau šis mehānisms ir palaists, un veselība turpina arī pasliktināties tālāk. Un pazīmes, ko tad pirmo pamana šie cilvēki? Tātad parādās roku pirkstu, arī tikpat labi arī kāju pirkstu salšana, ar laiku var parādīties balti pirsti, tātad augstumā pirksti paliek balti, pēc tam sasildoties tie paliek sarkani. Tālāk pievienojas roku vai kāju un varbūt abu tirpšana, tātad tāda skudriņu skraidīšanas sajūta pa rokām kājām. Ar laiku cilvēks grūtāk var sajust, kam viņš pieskarās, parādās neveiklums rokās, kājās, un raksturīgi, piemēram, šoferiem arī krampi ekstremitātēs, biežāk kājās. Un, protams, var parādīties arī sāpes, rokās, kājās var pievienoties arī sāpes mugurkaulā, plecos un citās ķermeņa daļās. Runājot par troksni, par šo faktoru var runāt praktiski pie jebkuras nozares, bet tā kā vibrācija reti, kad nāk viena, tad paralēli vienmēr parasti ir troksnis, tad šoferiem mēs ļoti bieži arī atklājam aroda vaidzirdību. Un jāatzīmē to, kā cilvēkam atrodoties kādā satiksmes līdzeklī mašīnā, tātad fona troksnis ir visu laiku, un neskatoties uz to, ka tomēr tagad tehnika ir daudz labāka nekā iepriekšējos gados, vienalga troksnis kaut kāds saglabājas, un varbūt tik bieži tagad šī trokšņa vaidzirdība neattīstās jau braucot cilvēkiem ar mūsdienīgu transportu, bet tomēr, jāatcerās, ka trokšņa iedarbība ir ne tikai tāda, kura var izraisīt tieši dzirdes pasliktināšanos, bet tā traucē arī nervu sistēmas darbībai. Ar laiku cilvēks var būt vairāk vieglāk aizskaitināms, nervos, jo viņam visu laiku uz nervu sistēmu šis troksnis arī iedarbojas. Un jāatzīmē arī tas, ka bieži vien cilvēki paši nejūt to, ka viņiem ir dzirdes pasliktināšanās, ko mēs arī novērojam savā pieņemšanā, kad pajautā cilvēkam, kas nāk, sūdzās par kādām veselības problēmām un zinām, ka viņš ir, piemēram, šofers, tad jums ir dzirdes traucējumi? Nē, nav, es ļoti labi dzirdu. Bet tad, kad ja blakus, piemēram, ir vai sieva, vai kāds no piederīgiem, tad uzreiz pasaka, nu kā tad? Tu neko nedzirdi, kad tev pasaka, ja? Jo cilvēkam pašam tas netraucē, viņš to var nejust. Un tāpēc te parādās svarīga loma obligātajām veselības pārbaudēm, jo dzirdi mēs varam objektīvi izmērīt ar aparātu, un tad varam atklāt, vai ir šim cilvēkam dzirdes traucējumi. Tālāk, atmosfēras spiediena pārmaiņas. Te vairāk jārunā par tādām profesijām, kas, piemēram, apkalpo
lidmašīnas, piemēram, lidmašīnu piloti, stjuartes, arī ātri vilcienu personāls. Tātad tad, kad strauji mainās atmosfērais spiediens. Tātad, kas tad notiek? Mūsu organismā ir dažās vietās ir tādi dobumi, kuri ir pildīti ar gaisu, bet savienojas ar dažādām ējām, ar apkārtējo gaisu, var teikt. Un viena no tām ir vidus auf dobums, ja, un viņš savienots ar eistahie cauruli ar rīkli, un tāpat arī deguna blakus dobumi. Tur arī mazi caurumiņi ir, ar ko viņi, šie dobumi savienojas ar apkārtēju gaisu. Un tad, kad strauji mainās atmosfērais spiediens, piemēram, lidmašīnai ceļoties gaisā vai nolaižoties, jūs visi laikam zināt, kā aizskrīt ausis, bet tas notiek tādēļ, ka strauji mainās spiediens, atmosfēras spiediens. Un tie cilvēki, kas bieži lido, tātad darba apstākļu dēļ ir spiesti atrasties lidmašīnē ilgstoši, tātad ir riska grupa attiecība uz dažādām veselības problēmām saistība ar vidussaus dobumu un arī uz deguna blakus dobumiem. Tātad strauji mainoties spiedienām, nepaspēj izlīdzināties spiediens šajos dobumos un var rasties bara trauma, kas var parādīties ar nepatīkamam sajūtam, ar sāpēm, un tas ir diezgan nepatīkamas sekas varbūt. Tālāk runājot par jonizējošo stārojumu, viena šeit arī vairāk varētu pieminēt tos, kas strādā lidostās, pieņemsim, tur, kur ir drošības kontrolas zonā, kur ir iekārtas, kuri pielieto jonizējošo stārojumu. Un otrā lieta atkal lidmašīnu personāls, jo tie cilvēki, kas tātad cilvēkam paceļoties gaisā un atrodoties lielā augstumā virs zemes līmeņa, ir lielāks risks saņemt apstarojumu no kosmiskajiem stariem. Tātad kosmiskais starojums dod papildus apstarojumu mūsu organismam. Līdz ar to lidmašīnu piloti un lidmašīnu personāls arī ir riskā attiecību uz jonizējušo starojumu izraisītiem veselības traucējumiem. Šai gadījumā jāpiemina ļaundabīgo audzēju attīstību ilgāka laika posmā. Tālāk parējot pie lāzera starojuma un redzamās gaismas iedarbības. Šeit jūtīgākais orgāns ir mūsu acis, un acis ir jūtīgas pret dažādiem starojumiem, tādā ziņā, ka attiecību uz lāzera starojumu visdrīzāk var notikt tikai nelēmas gadījumā, apstākļos, ja nejauši iespīdina ar lazeru staru acī, un tādā gadījumā var rasties tīklenes apdegums, bet attiecībā par dabīgu gaismu, te jāpiemin, piemēram, šoferi vai tie cilvēki, kas vada transportu, ir īpaši nakts apstākļos. Kā redzat, acis uzbūve ir ļoti sarežģīta, tur ir vairākas struktūras, tā nav tikai lēca, kuru mēs izmantojam akomodācijai, tur ir ļoti daudz dažādas struktūras, arī muskuļi un tā tālāk. Līdz ar to, tad, kad cilvēkam ilgstoši jāieskatās kaut kur, jāsaskata kaut kādas detaļas, piemēram, tumsā braucot un jāseko līdzi situācijai uz ceļa, tumsā paplašinās zilīte un tātad tīklene piemērojas tumsās apstākļiem un nepatīkamā situācija notiek tad, kad notiek apžilbināšana no pretīm braucošas mašīnas. Un tādā gadījumā uz kādu brīdi cilvēks neko neredz, tātad tīklenes struktūras iziet uz kādu brīdi no ierindas un šādas situācijas pakļauj
riskam cilvēku, ka var notikt satiksmes nelēmes gadījums tajā brīdī, kamēr viņš neko neredz. Un otrā lieta, ja cilvēkam ilgstoši jāieskatās, tomēr tā ir redzes pārpūle, tad notiek retāka mirkšķināšana un vēl dažādi kondicionēšanas sistēmas mašīnā vai tad gaisa, kas pūš pretī sejā, var radīt to, ka var attīstīties sausās acis sindroms. Tātad izžūst radzene un var parādīties nepatīkamas sajūtas acīs, graušanas sajūta acīs. Par to arī būtu jāatcerās. Tālāk darba vietas mikroklimatiskie faktori. Tad tas ir augstums, karstums, caurvējš, līdz ar to neadekvāts temperatūras režīms. Un caurvējš var izraisīt to, ka darbinieks vienkārši biežāk slimos, biežāk saaugstēšanās un līdz ar to biežāk kavē darbu un nu, darba devējiem tas nav izdevīgi. Tādā ziņā, ka cilvēks būs retāk darbā. Par to arī būtu jāatcerās un varbūt jāinformē arī savi darbinieki par to, kādā temperatūras režīmam, piemēram, jābūt mašīna, kad viņš brauc, piemēram, tālbraucējiem. Tad nozīmīgākā grupa, risku faktoru grupa ir ergonomiskie faktori, par to mēs katrā mūsu sapulcē visu laiku runājam, ka tā ir tagad viena no nopietnākām problēmām, te ir gan piespiedu darba poza, gan neērta darba poza, gan dažādas vienveidīgas kustības, tā kā transporta nozare paredz arī dažādas kraušanas, pārkraušanas darbus, tad šeit ir arī smaguma pārvietošana, biežas vienveidīgas atkārtotas kustības. Līdz ar to gribu pievērst uzmanību, ka šiem darbiniekiem mēdz būt gan karpālā kanāla sindroms, tātad roku pārslodzes izraisītas problēmas, kas izpaužas ar tirpšanām, vājumu rokām, rokās. Tad roku, kāju, muskuļu cīpslu pārslodzes izraisītie bojājumi, locītavu nolietošanās. Viens no tādiem piemēriem, man bija, piemēram, tāds pacients, kad nāca no dzelzceļa, ka viņam vajadzēja apskatīt vagonus visu laiku augšā lējā, jau uzkāpja uz vagonu, un pēc tam lējā viņš vienkārši lēkā nost no tā vagona. Viņš lēc katru reizi, un līdz ar to viņam gūžas locītavas bija beigtas, līdz pat endoprotezēšanai, kā viņam vajadzēja veikt, bet tas bija, viņš bija samēra jauns cilvēks. Tātad tās lēkšanas no kaut kāda pat nenozīmīga augstuma var arī radīt nopietnas sekas. Tad transporta nozare, protams, raksturīgas arī kakla jostas daļas, mugurkaula patoloģijas un arī klasiskā šoferu slimība, piemēram, hemoroīdi. Un kā jau vienu varikozu no tā, ka cilvēki ilgstoši atrodas vienā pozā, ilgstoši sēdus atrodas un līdz ar to tur veidojas asins stāze, asins cirkulācija pasliktinās un līdz ar to veidojas vēnu paplašināšanās. Ļoti svarīgi ir sēdēšanas poza. Psihologi pat citreiz mēģina veidot tādu psiholoģisku portretu cilvēkiem, kā viņi sēž pie stūres, jo tas raksturo mūsu personību. Bet cilvēkam ilgstoši strādājot un pār šoferi pieņemsim, ļoti svarīgi viņu iemācīt arī sēdēt pareizi, lai viņam neveidotu veselības problēmas. Līdz ar to gribu atgādināt, ka mūsu mugurkaulā ir dabīgi izliekumi, kuriem īstenība visā mūsu mūža garumā arī jābūt tādiem, kādus viņus izveidojusi daba. Un kā tik šie izliekumi mainās, sāk parādīties dažādas veselības problēmas. Tātad jostas daļā mums neliels izvirzījums uz priekšu, kruša daļā tāds kā neliels kupris, tad izvirzījums atpakaļ un kakla daļa atkal uz priekšu. Un tas ir ļoti svarīgi,
jo tad, kad ir normāli sabalansēts spēks, kā sadalās svars pa mugurkaulu, tad mugurkauls ir vesels, nekādu problēmu neveidojas. Bet, ja mēs saliecamies uz priekšu, šeit jūs varat redzēt, ja mugurkauls saliecas uz priekšu, tad disks sāks pilēties uz atpakaļ. Un te mums sākas dažādas problēmas. Ja mēs pārāk lielu spēku pielietojam, ja tad pārāk lielu smagumu pārvietojam, līdz ar to diska var parādīties diska trūcis. Kas šeit ir parādīts, tad mums diskā pa vidu ir tāds želeja veidīgs centrs un apkārt ir tāds vairāk fibros saistaudu gredzens. Un tad, kad mēs nepareizi ceļam smagumu vai ilgstoši atrodamies nepareizi sežot vai nepareizā pozā atrodoties, tad šīs saites pārraujas un izpīlējas šīs želejveja centrs un saspiež saknītes un mugurkaula saturu, tātad muguras smadzenes. Un šeit ir atspoguļots, kā mainās spēks uz starpskriemeļu disku dažādās pozās un veicot dažādus uzdevumus. Šeit ir mārciņās parādīts, bet es pamēģināju visu to pareiķināt. Tātad cilvēkam stāvus ar normālu svaru, ja cilvēks tātad uz jostas daļas starpskriemeļu disku iedarbojas svars kaut kur 36 kg. Kā tik cilvēks paņem rokās kaut 9 kg smagu kādu nastu un tur viņu tuvu pie ķermeņa, tad uzreiz uz viņu mugurkaula disku jostas daļā iedarbojas svars 77 kg. Ja mēs šo svaru iztieptējās rokās turam, tad šis svars ir ap 120 kg. Ja mēs saliecoties mēģinam pacelt no grīdas 9 kg smagu nastu, tad tas jau ir 290 kg spēks, kas iedarbojas uz mūsu starpskriemeļu disku. Bet pat ja mēs tādā poze mēģinam pacelt kaut vai pus kilogramu smagu nastu, tad tas svars vienalga ir 210 kg jā, vidēji. Un sēžot, ceļot pus kilogramu smagu nastu bišķiņ priekšā, pirms sevis, vienalga šis svars ap 100 kg. Līdz ar to ļoti svarīgi, kā mēs rīkojamies, kā mēs ceļam smagumus un kā mēs to pārvietojam. Ļoti svarīgi, kā mēs sēžam, jo šeit jūs varat redzēt, kā tik šie izliekumi nav tādi, kā viņi fizioloģiski ir izveidoti, uzreiz cilvēkam parādīsies problēmas mugurā, sāksies mugurkaula problēmas, un tad, kad ja, visbiežākā kļūda, ka mēs bišķiņ nobraucam lejā pa kreslu, un tad šeit šīs jostas daļa, viņa karājas gaisā, izliecas, un tad atkal rodas mugurkaula sāpes. Arī kā cilvēks sēž pie stūras. Šī bilde parāda, kā nepareizi sēdēt pie stūras. Tātad galva virzīta uz priekšu, kakls izstiepts, rokas augstu novietotas uz stūres, uz sēdekļa bišķiņa arī nobraukts uz leju, un attiecīgi visi tie mugurkaula izliekumi nav pareizi, un ar laiku var rasties mugurkaula problēmas. Protams, kravas mašīnu vadītājiem stūres novietojums ir cits, bet vienalga jāatcerās, ka šiem mugurkaula izliekumiem ir liela nozīme, vai viņam sāpēs tā nākotnē mugura vai nesāpēs. Tās pats attiecās uz jebkuru sēdošu darbu arī pie datora, un tas ir pilnīgi dabiski, ka mēs nevaram apzināti noturēt savu mugurkaulu taisnu. Kaut mēs varam cik vien vēlamies sēdēt un domāt par to, ka man jāsēž taisni, vienalga neapzināti ar laiku mēs tomēr apsēdīsimies šādi. Un lai tas nenotiktu, risinājums ir ļoti viegls un vienkārši. Zem jostas vietas jāpaliek kaut kas apaļš, tātad kaut kādu spilventiņu vai ir arī speciāla spilventiņa. Un jūs uzreiz redzat, kā šie izliekumi mainās. Tas ir pilnīgi dabisks process un tāpēc jāatcerās, ka mēs varam šādā veidā palīdzēt savam mugurkaulam.
Arī ir dažādi ieteikumi par to, kā pārvietot smagumus, par to daudz dažādu materiālu un to, kā šos smagumus celt. Es domāju, jūs to visi zināt. Jāatcerās, ka sievietēm un vīriešiem ir dažādas spējas smagumu celšanā. Un tāpēc arī jāpiemēro, kā šo smagumu sievietēm un vīriešiem, kādu smagumu viņiem atļaut celt. Un arī kaut vai mūsu mūsdienīga tehnika ir ļoti laba, kvalitatīva, ērta, ergonomiski laba. Bet vienalga jāatcerās to, ka katram cilvēkam ir savi individuālie parametri. Vienam ir garāks rokas, otram ir garāks kājas, otram ir īsāks rumpis un tā tālāk. Līdz ar to, kaut mūsu tehnika ir ļoti laba, bet vienalga, ja ir pareizi darbinieks jāapmāca, kā viņu pareizi pielāgot viņu individuāliem parametriem. Jo bija man pacients, kur sēdēja ļoti labā darba vietā, viss bija pilnīgi ergonomiski brīnišķīgi, bet viņam rokas balss nebija pareizā līmenī. Nu, tad mūsu kauli dažāda garuma katram cilvēkam. Līdz ar to šies lēņķis var būt dažāds, un līdz ar to vajag padomāt, kā viņam piemērot šo darba vietu, lai nerastos viņam vēlākajā laikā kādas veselības problēmas. Tāpat noteikti jāseko līdzi darba režīmam, lai izvairītos no pārslodes, jo jebkura ideālākā, ergonomiski ideāla darba vieta, ja nav ievēros darba režīms, būs slikta, jo ar laiku vienalga veidosies darba veselības problēmas. Tad jārunā arī par psihoemocionāliem riska faktoriem, kas transporta nozare ir diezgan būtiska problēma, jo tas ir gan naktsdarbs, gan maiņu darbs, gan arī nepieciešamība nepārtraukt noturēt uzmanību, lielie darba intensitāte, augsta atbildība, materiāla atbildība tikpat labi. Arī vardarbības draudi, tas ir notiek tur, kur jebkurā vietā, kur ir saskarsme ar klientiem, ar pasažieriem. Un, protams, arī satiksmes negadījuma risks. Līdz ar to var rasties dažādas psiholoģiskās problēmas. Un viena no tām, kas raksturīga tieši transporta nozarē, ir, piemēram, posttraumatisku stresa sindromu. Ja notiek kaut kāds ceļa satiksmes negadījums, nu, pieņemsim, sabrauc kāds cilvēks, vai dzelzceļā kāds sabrauc cilvēku, vai, nu, jebkuram šoferim. Tas ir liels stress priekš šofera. Varbūt viņš fiziski nav cietis, bet emocionāli, psihoemocionāli viņam var rasties vēlākajā laika problēmas, un par to ir jāatcerās, un tas var radīt ļoti nopietnas problēmas. Pat līdz tādai situācijai, ka cilvēks var pazaudēt darbu, ka viņš nevar atgriezties atpakaļ savā darbā. Nākamā problēma ir izdegšanas sindroms, tātad ļoti intensīvs darba tēms. Liela atbildība ar laiku var izraisīt problēmas, un tāpēc noteikti jādozē slodzi, jāseko līdzi, lai psihoemocionāla atmosfēra uzņēmumā un darba vietā būtu laba, lai nerastos vēlāk laika problēmas. Un vēl par ko jāatcerās noteikti, ka ja ir nozīmīgi psihoemocionālie faktori darba vietās, un nakts darbs it īpaši, tad tas var pasliktināt sirds un asinsvadu slimību gaitu. Līdz ar to, ja jums ir pats darbinieki, kuriem ir zināms, ka viņiem vai nu augsts asinsspiediens, vai nu ir bijušas sirds problēmas kaut kāds, nu, silts ieteikums izvairieties viņu slikt nakts darbā vai kaut kāda tāda intensīva maiņu darbā, jo vienā brīdī tas var beigties diezgan bēdīgi vai no infarktu vai kādām citām nepatikšanām. Tad runājot par ķīmiskiem faktoriem, te ir klāsts ļoti liels, gan sakot no degvielas izgaromiem, izplūdes gāzēm, svinu un visu, ko pārkrauj pārsūknē, tātad pārvietot krāvas. Līdz ar to katrai ķīmiskajai vielai ir specifiskas izpausmes, kas var radīt problēmas. Tas pats attiecas uz putekļiem. Putekļi ir gan remonta laikā, gan metināšanas darbu laikā, arī pārkraujamo vielu putekļi var rasties. Līdz ar to arī var būt dažādi veselības traucējumi.
Tie var būt gan iekšējo orgānu bojājumi no ķimiskām vielām, gan elpošanas orgānu slimības, gan alerģiskās slimības, ādas slimības. Bet noteikti jāatcerās, ka dažas vielas, piemēram, arī naftas dažādi produkti var būt arī ar kancerogēnām, īpašībām un ar laiku nodarbinātiem var attīstīties arī ļaundabīgie audzēji. Tātad, ko darīt, lai cilvēkiem nesabojātu veselību? Pirmām kārtām, protams, darba aizsardzības prasību vai ievērošana un izmantot individuālas aizsardzības līdzekļus. Noteikti jāuzlabo ergonomiku un jāseko līdzi darba režīmam, lai cilvēks nepārpūlētos. Un tas ir ļoti, ļoti būtiski, lai viņam saglabātu veselības spējas, darba spējas. Un noteikti jāsūta uz regulāriem obligātiem veselības pārbaudēm un pēc iespējas norādīt objektīvāk to skaitīgus faktorus, ar ko cilvēks strādā, jo tad ārstiem ir vieglāk izvērtēt konkrēti, ko ar šo cilvēku darīt, ko viņam atļaut, ko viņam neatļaut, kādu darbu veikt. Un arī jāsaka saviem darbiniekiem, lai viņi sūdzās obligātās veselības pārbaudēs, lai viņi neko neslēpj par saviem veselības traucējumiem, jo tā arī ir problēma. Un, protams, ja ir kādas veselības traucējumi, tad pēc iespējas ātrāk griezties pie ārsta un negaidīt līdz kaut kādai ārkārtējai situācijai, kad jau jāsauc ātrāk palīdzība, bet vislabāk darīt saulaicīgi, tad ir labāka palīdzība, ir iespējama. Tā, paldies par uzmanību, vai ir kādi jautājumi? Nu, tas drīzāk var būt ne lāzers, ne transporta nozarē, bet noliktavās, bet tur, kur tiek izmantoti dažādi skēneri, jā, tur, kur nolasa štrihkodus un tā tālāk. Jo ar to var ļoti labi iespīdināt kaut kur acī, tas var būt.